Brīt un sveicu šajā trešdienā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par 2. korintiešu 11. nodaļu, šodien no 11. panta. Kādēļ, vai tad es jūs nemīlētu? Dievs zina, ka mīlu. Pa ko es daru, to darīšu ar turpmāk, lai izsistu pamatsiem kājam tiem, kas savā lielībā grib nostāties līdzās mums. Šādi cilvēki ir viltus apustuņi, blēdīgi darboņi, kas ārēji izliekās par Kristus apustuļiem. Nav jau arī brīnums, jo pats Sātans izliekas par gaismas eņģeli. Vai jābrīnās, ka arī viņa kalpe ārēji izliekās par taisnības kalpiem? Kāda viņa darbi, tāds būs iznākums. Pāvils te vēl turpina šīs pārdomas par to, ka viņš par brīvi sludinājis evaņģēli korintiešu draudzē, un viņš atgādina viņiem, ka viņš ir paties Dievi iecelts, aicināts un iecelts apustuls, un ir arī visādi blēdīgi cilvēki, kas izliekās par apustuļiem, kas sevi ieceļ paši, kas lieto šo, lai dabūtu naudu no cilvēkiem un izspiest godu un citas lietas, un Pāvils viņus nosauc par viltus apustuļiem. Šādi cilvēki ir viltus apustuļi. Blēdīgi darboņi, kas ārēji izliekas par Kristus apustuļiem. Nevar spriest tikai no ārējā. Ir vienmēr jāpārbaud, kas tiek mācīts, kas tiek godināts. Es jums to regulāri atgādinu. Jo pats Sātans var izlikties kā gaismas eņģels. Viņš parasti nerādās kāds savās īstās krāsās. Viņš pielien klāt. Viņš bieži vien lieto ļoti smalkus cilvēkus, kas ir labi runātāji, varbūt izskatīgi, harizmatiski, bet tev jāieklausās, ko viņa māca, kas tur ir, kas ir tas saturs, tā ir tā svarīgā lieta. Pats Sātans izliekās par gaismas eņģeļu, vai jābrīnās, kā arī viņa kalpe ārēji izliekās par taisnības kalpiem. Un tad Pāvils atgādina, kādi viņa darbi, tāds būs iznākums. Jēzus teica, ka labu koku var pazīt no labiem augļiem, sliktu koku no sliktiem augļiem, tā ka ir jāpārbaud, kādi augļi nāk no šiem viltus apustuļiem, viltus praviešiem un mācītājiem. Mums vienmēr jābūt nomodā, Sātans vienmēr šo pašu taktiku lietojas ar savu gadu simtiņiem, tas nav nekas jauns. Mums vienmēr jābūt nomodā, vienmēr jāpārbaud visas mācības, vai tās ir saskaņā ar Dieva vārdu, jeb ne. Ja ir saskaņā Dieva vārta, mēs pieņemam, ja Jēzus tiek godināts, mēs pieņemam, ja ne, tad mums vajag to noraidīt. Dargais un mīļais debes Tēvs, paldies, ka Tu mūs ikdienas māci, Tu rādi mums savu ceļu, Tu māci mums savu vārdu. Mēs ticam, ka Tavi vārdi ir un paliek mūžīga patiesība. Pateicamies par Taviem vārdiem, pateicamies par jaunu dienu, Kungs. Katru dienu Tava žēlistības dāvana, katru dienu ir jauna iespēja mums kopā ar Tevi staigāt. Mums kopā, Kungs, būt ar Tevi. Mēs izlūdzamies Tavu svētību un žēlistību pār šo dienu. Mēs lūdzam, Kungs, bagātīgi, jo bagātīgi izlai savu garu pār mums, atjauno mūsu spēkus. Tu savā vārdā es teici, kas paļaujas uz to Kungu, tie dabū jaunas spēku, ka viņi skrien un nepiekūst, ka viņi pārvietojas un nenogurst. Dod mums šo jauno spēku, Kungs, pildi nu jaunu ar savu garu. Es aizlūdzu par katru klausītāju, es izlūdzos Tavu svētību pār viņiem. Es lūdzu, Kungs, pilde savu svēto garu. Palīdz mums nebūt pasaulīgiem, bet lai mēs savu skatu vērst vienmēr uz Tevis. Palīdz mums vienmēr pareizi atšķirt un saprast Tavu vārdu. Debes Tēvs, mēs aizlūdzam par mūsu valdību, mēs lūdzam par tiem, kas ir atbildīgos amatos. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tu dod viņiem gudrību un godu prātu, palīdz viņiem taisni rīkoties. Mēs nododam Tavās rokās, Kungs, Ukrainu, mēs izlūdzamies Tavu žēlistību, mēs lūdzam, Kungs, apžēlojies. Tiešām izjauc visi ienaidnieku plāns un nodoms, neļauj viņam turpināt savu ļauno uzbrukumu. Dargais un mīļais debes Tēvs, aizlūdzam par visiem, kas cieš, aizlūdzam par dvēselēm, kas Tev vēl nepazīst, mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena. Ir tik daudz cilvēku, kas ir izmisumā, dzīvo bailēs un nedrošībā, Kungs piestājies klāt. Paldies, ka Tu vienmēr esi nomodā par mums un par visiem. Mēs tagad lūdzam Tev par kādu dvēseli, kas Tev vēl nepazīst, mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Un tagad lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem.
neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ar Dieva palīgu, es ceru, ka tas būs atkal rītdien.